pirmā ierosme šai dziesmai, tāpat kā vēl tur pāris tam, kas mums ar Remu un Tigulu tapa viena cikla ietvaros, bija no latviešu teikām. Un tieši no tām teikām, kurās ir skarta tāda pārlaicīgā tēma zvaigžņu pasaulē, tikšķošais pulkstenis, kurš reiz beidz tikšķēt. Nu, man liekas, ka šobrīd šī dziesma piedāvā tiešām katram, kurš to klausās, izjust kaut ko ārkārtīgi personisku, varbūt kaut ko, ko neviens pat nenojauš. Man, piemēram, absolūti šobrīd dziesma asociējas tikai un vienīgi ar manu vectēvu. Es domāju, ka tas, kas ir saglabājies no paša sākuma līdz šim brīdim, ir tomēr kaut kāda neizbēgamība. Vienīgā atšķirība ir starp to, ka ir dažāda veida neizbēgamības. Ir tās, uz kurām tu ceri kaut kādā mērā, un tās, kuras tevi pārsteidz nesagatavot. Tā nav ērta tēma, jo nevienam negribas runāt par nepatīkamo, ar ko nāks saskarties. Un manuprāt, nu, kaut kā visiem iekšē ir tomēr kaut kāds sapnis par to, ka tad, kad vienalga vai mums vai mūsu tuviniekiem dzīve beigsies, tas notiks ļoti dabiski, skaisti, vienkārši, iespējami mierīgi, nesāpīgi, bet man liekas, ka vairums gadījumu, diemžēl, ir pretējs, un to ir kaut kā grūti atzīt.